Re, viss ēters ir te! Sestdienas rītā kādas mākslas studijas telpās Liepājā valsts tehnikuma pirmā kursa audzēkne ar nazi vairāk kārt sadūra savu kursa audzinātāju. Skolotāja ievietota slimnīcā reanimācijā un, cik zināms, pašlaik cietušās dzīvībai briesmas vairs nedraud. Uzbrucēja aizturēta un ierosināta krimināllieta. Latvijas izglītības darbinieku arotbiedrība pēc notikušā prasījusi Saeimā steidzami pieņemt grozījumus izglītības likumā, kas palīdzētu mazināt vardarbību skolās. Liepājas valsts tehnikumā šogad mācības uzsāk vairāk nekā 440 pirmkursnieku. Viena no audzēknēm nepilngadīga meitene trīs mācību nedēļu laikā neattaisnot kavējusi 33 stundas, tāpēc kursa audzinātāja viņai piezvanījusi jautājot par iemesliem. Tehnikuma vadība pieļauja, ka tas izraisīs konfliktu. Meitene bija aizgājusi uz skolotājas mākslas studiju, pagaidījusi, kamēr neviens vairāk tur nav, ir tikai palikusi pats skolotājā, bet nu, meitene tātad bija jau gājusi ar konkrētu domu, ar nazis bija līdz viņai, uzbrukusi skolotājai, nu, pēc mūsu rīcība esošās informācijas, tātad 8 dūrieni un arī skarts plaušas, bet no acīm redzot tie nav bijis tam īpaši dzīvībai, ja jau skolotāji tagad ir no reanimācijas ārā. Šī incidenta gadījumā tad arī meitene ir ieguvusi ievainojumus, tad konkrēti ir skolotāji viņa iekodus rokā aizstāvoties. Cik zināms, cietusī pati izsaukus ātro palīdzību, savukārt mediķi policiju. Aizdomās turamā persona ir aizturēta. Vai uzbrukuma brīdī meitene bijusi kāda apreibinoša vielu ietekmē, policija nekomentē. Arī Liepājas sociālajā dienestā šodien nezināja teikt, vai meitenes ģimene līdz šim bijusi viņa redzeslokā. Krimināla procesa ir uzsākts par tīšu vidēju, smagu miesas bojājumu nodarīšanu, bet cietušai personai ir nozīmēta tiesa medicīnas ekspertīze, kā rezultātā mēs precizēsim un noskaidrosim šo miesas bojājumu smagumu pakāpi. Izmeklēšanas ietvaros skaidrojam visus apstākļus, motīvus un šobrīd izmeklēšanas interesēs nekāda vairāk sīkāka informācija nav sniedzama. Tehnikuma vadība informē, ka ar meitenes kursabiedriem šodien ticies sociālais pedagogs un skolotāja ar psihologa izglītību. Vajadzības gadījumā psiholoģisku palīdzību gatavs sniegt ir arī Liepājas izglītības pārvaldes metodiskais centrs. Ir bijušas tātad, skolotāji ar šīs meitenes mammu saziņa, kur meitenes mamma teica, ka meitenē ir problēmas ar komunikāciju, ir problēmas uzstāties auditorijas priekšā, bet to, ka varētu būt kaut kādi citādāki uzvedības traucējumi, par to nekas netika minēts. Šodien paskatījāmies šīs meitenes dokumentus, kurus viņi iesniedz stājoties tehnikumā. Bija tātad medicīnas dokuments, kad meitenē ir hroniska slimība, bet kādu mēs to nevaram nosacināt. Kas patiesībā ir, ja to neviens nav piespiests paust, to viņš var tikai tad, ja ir īpaša vēlme paust kaut kādu papildus informāciju. Reaģējot uz notikušo, iesaistījusies arī pedagogu arotbiedrība, prasot Saeimai pieņemt grozījumus izglītības likumā, nosakot vecāku, skolotāju, skolu, tehnisko darbinieku lielāko atbildību un neklusēt par konstatētām problēmām skolēna uzvedībā. Vecāku nevar piespiest informēt. Ceram, ka deputāti būs tik drosmīgi un nolems izglītības likumā palielināt ģimeņu atbildību. Viņiem ir jāinformē, ka viņi nedrīkst noklusēt, jo tas ir drauds gan skolēniem, gan nozarē strādājošiem. Līzde informē, ka vardarbība skolās un tieši pret skolotājiem vērsta vardarbība pieaugusi pēc pandēmijas. Policijai ziņots vairākos desmitos gadījumu, taču esot reizes, kad tas neticis darīts. Nozares darbinieki ļoti daudz noklusējuši gadījumus, lai nekaitētu skolēna, ja bērna tālākām dzīves, darba un izglītības gaitām, bet acīm redzot šādu epizodu liks mums visiem līdzatbildīgi pieliks punktu, vardarbībai nē. Pēc Vanagas teiktā panākts, ka Saeimas izglītības komitejā minēto priekšlikumu par likumu grozījumiem skatīs jau rīt. Ines Ķester, Justs Kurvins, TV Kurzeme.